lai risinātu problēmu ar treniņu vietām un sniegt iespēju tenisistiem sasniegt pēc iespējas augstākus rezultātus, Liepājas domas sēdē nolemts būvēt tenisa manēžu Liedaga ielā 5, kur jau pašreiz apjaušam manēžus mērogi. Oktobra sākumā notiks svinīgie tenisa halles būvniecības svētki, kuros ēkas pamatos tika ieguldīta laika kapsula. Tas viss tā pamatā ir domāts Liepājas bērniem, lai viņi varētu nodarboties ar šo cienījamo sporta veidu tenisu. Un kā mājceļa, tā ķieģelīte pie ķieģelīša, mēs esam likuši darbu Liepājas sporta infrastruktūrā. Vēl pagājušajā gadā atklājām vieglatlētikas manēžu, šķiet vienīgo arī tādu starptautisku sacensību iespējām. Vēl pirms 10 gadiem, kad mēs uzbūvējām olimpisko centru, tad likās, nu pat jau tad pietiek, Liepājai nevajag vairāk nekādas sporta būves, bet liepājnieki ar katru dienu, ar katru gadu paliek ar vien sportiskāki, un olimpiskais centrs ir pārpildīts, tagad vieglatlētikas manēži arī jau piepildīt, uzbūvēsim tenisa kompleksu, Un skaidrs zināms, ka jāiet tālāk un ir notiek projektēšanas darba arī futbola slēgtai manēžai. Gribu apteikt jūs visā kolosāliem svētkiem, jo jebkura infrastruktūra, jebkura būve, protams, radīs pēc tam talentus. Tas ir pierādīts. Un Liepāja vienmēr ir bijusi bagāta mūzikā, kultūrā un it sevišķi sportā. Visā pasaulē pazīstam uzvārdu, man te nav jānosauc. Un paldies par to visiem liepājniekiem, protams, un tā būs vēl palīdzēs maziem tenisistiem, kas vienkārši būs veseli kolosāls personības, kas izaugs pēc tam spēlējot tenisu. Šeit atrodas arī tenisa treneri. Paldies viņiem par to ieguldījumu, ko viņi izdarījuši faktiski Liepājas veselībā, Liepājas sportā, Liepājas tenisā. Visi zina, kā tikai skan vārds Liepāja, nu tas ir nav atdalāms no vārda Latvija. Tā ka paldies jums visiem, labi veselība. Un lai jums visiem ļoti labi klājās, bet mēs no Rīgas skatāmies uz jums un mazlietiņās arī domājam, nu, jums ir tik labi un Rīga gribētos arī, lai būtu labi. Vairāk kā 100 gadus, jo kopš tenis ir Liepājā, pagājušajā nosvinējām, atzīmējām 110 gadi un tas laiks ir gājis, esošā bāze ir attīstījusies, korti skaits ir pieaudzis, bet, kā mēs zinām, tenis arī nodarbojas visu cauru gadu. Īpaši arī mums, pie mūsu laikapstākļiem ziemi ir apmēram 6-7 mēneši, un šajā laika posmā vasarā bija ļoti labi apstākļi, bet līdz šim, teiksim, tā ziemas periodā tas nebija tik atbilstoši visam notiekam. Šeit ir tā, jau varam lēnām sākt svinēt, reāli redzam tiešām būtisku būvnieku padarīto darbu, kad ir jau spāres un sienas jau liekās, un prieks visiem ir sirdī, ka tas būvniecības process arī notiek ātri. Tas visiem liepājniekiem, Liepājas iedzīvotājiem, Liepājas sportiskos audzēkņiem pirmkārt atbilstoši apstākļi visu ziemas periodu, kur nodarbosies ar šo burvīgo sporta veidu, un cerams arī, ka šie apstākļi radīs to, ka mums Nu, nevajadzētu tā varbūt salīdzināt, bet tā ir, kad vēl būs kāda Anastasija, protams, citā vārdā, bet, teiksim, līmenī domājot, kā Cernes Gulbis, teiksim, tepat Liepāja arī turpmāk spējas izaugt un attiecīgi arī laba vieta, lai liepājnieki un mūsu viesi arī Baltijas valsts un jebkuras citas valsts šeit braukt atpūsties, spēlēt tenisu un izbaudīt šo jauko sporta centru. Tenisa manēžas būvdarbs par 7,5 miljoniem eiro uzticēts veikt akcijas sabiedrībai UPB. Vasarā tika uzsākt būvdarbu un jau līdz šim ir gandrīz pabeigt ārā laukumu, ir pabeigts universālais spēļu laukums, kā arī ir uzstādītas manēžas metāla konstrukcijas. Šeit ir tāda kāpa zona, te bija balta smiltiņa apkārt, pateicīgi geoloģiskie apstākļi. Grundsūdens zemes nebija ūdeņi, mums te darbs gāja no rokas un viss ir kārtībā. Tā ēka no savu konstruktīvā viedokļa ir no saliekamiem materiāliem, ko mēs esam, teiksim, paši projektējuši, paši ražojuši. Tā kā arī montāžas procesā mēs zinām, ko sagaidīt, tas darbs sokās mūsuprāt tīri labi, atbilstoši mūsu plānam. Ir specifika ar sporta segumiem aprīkojumi, ja, jo šie sporta segumi ir ļoti daudzslāņaini. Viņiem jābūt certificētiem, atbilstošiem visām starptautiskām prasībām sporta spēļu. Tāpat ir specifika, kad ir jābūt ļoti kvalitatīvam apgaismojumam, lai katrā laukuma vietā būtu vienlīdzīgs apgaismojums. Mums ir pieredze iepriekš šāda darba veikšanā un
to mēs izmantojam arī šeit, lai būtu pēc iespējas labāks galda rezultāts. Pēc līguma tenis manēži ir jāuzbūvē 18 mēnešu laikā, taču, kā informē Kārlis Baltgalvs, būvdarbi varētu tikt paveikt jau 2019. Gada pirmajā pusē. Viss esot atkarīgs no tā, cik raiti visu izdosies veikt. Tenis manēžā paredzētas plašas iespējas ikvienam, kurš vēlēsies to apmeklēt. Tajā būs 5 slēgtie korti, trenažieru zāle, vairākas ģērbtuves, kā arī volejbola un tenis laukumi ārā. Ir ņemt vērā visi vajadzīgie parametri un izmēri, lai šī hale būtu atbilst visiem starptautisku mēroga sacensību organizēšanas vajadzībām, proti pa tādām kā Davis kausa organizēšana, attiecīgi arī ir skaits kortu atbilst tam, lai sacensības paralēli arī netraucētu skolas darbību, jo iekšā būs 5 slēgtie korti un ārā 4 atklātie korti. Varēsim vairāk un plašāk arī organizēt, teiksim, senioru, amatieru turnīrus un arī visu veidu līmeņu profesionālos turnīrus.